Nu ko, laiks nedaudz atdzīvināt šo te YouTube kanālu ar nosaukumu Pasaules pilsonis, kurā es runāju par ceļojumiem, ceļošanu un visu, kas ap šo skaisto vārdu ir saistīts. Un šajā video es parunāšu par tādu valsti kā Ēģipte. Un kas tad parasti pārsvarā cilvēkiem saistās ar šo te vārdu Ēģipte? Būtībā divas lietas. Pirmā, tās ir piramīdas, un otrā ir šie te kūrorti vai viesnīcas, kur parasti cilvēki brauc gulēt pie baseina. Un es laikam arī neesmu izņēmums, jo tieši uz Ēģipti es devos vienā, būtībā pat varētu teikt, pirmajā ceļojumā ārpus Eiropas. Un tas bija aptuveni 15 jau gadus atpakaļ. Jā, laiks lido vēja spārniem, bet ne par to šoreiz. Tātad aptuveni 2010. gads, es un divi mani draugi, laikam jau varu pateikt arī vārdus, Jānis un Artūrs, nolēmām, ka vajadzētu doties ceļojumā. Un tas sakrit ar tādu būtisku laiku arī man, jo biju tikko pabeidzis augstskolu un sapratu, ka šo te var arī nedaudz nosvinēt. Tāpēc devāmies uz vienu no turisma aģentūrām, kas bija tādā kā nelielā pagrabiņā Birznieku upīšu ielā. Aizgājām painteresēties visi trietā, kas tad ir piedāvājumā, un kā labākais variants izrādījās brauciens uz Hurgadu, Ēģiptē. Ēģiptē ir divas būtībā galvenās kūrortu pilsētas, uz kurām visi parasti dodās, Šarm-el-Šeiha un Hurgada. Šarm-el-Šeiha vairāk ir tāds, varētu teikt, dārgais gals, un Hurgada ir, viss pārējais. Negribētu teikt lētais gals, bet, tā asociācija vairāk ir ar kaut kādām lētākām nedaudz viesnīcām. Un kā jūs domājat, cik šis ceļojums maksāja uz 10 dienām? 15 gadus atpakaļ šāds te ceļojums mums katram izmaksāja, ja nemaldos, 220 latus. Tātad aptuveni 22 lati dienā, kas ir ietverot lidojumu, transferu no un uz lidostu jau Ēģiptē, palikšanu, ēšanu, dzeršanu, tātad viss komplekts, all inclusive. 220 lati tika samaksāti, un papildus tam, protams, vajadzēja paņemt arī kādu papildus naudiņu, jo sapratām, ka, ja vēlamies redzēt arī kaut ko citu, ne tikai viesnīcas, baseinu un restorānu, tad vajadzēs doties kādā ekskursijā, gan jau kaut ko būs vēlme arī nopirkt, kādu fake Armani vai Gucci vai Louis Vuitton, tāpēc samainīju līdz $120. Ēģiptē tajā laikā, un gan jau arī tagad, būtībā visās turismu zonās izmanto nevis viņu vietējo valūtu, kas laikam ir dirhams vai dinārs, kaut kas tam līdzīgs, bet visur cieņā ir dolārs, tāpēc 70 vai 80 dolārus samainīju vieniniekos, lai būtu vieglāk tirgoties, varbūt atstāt kādu dzeram naudu, un pārējo $50 vērtību samainīju pieciniekos un desmitniekos. Tā kā tāda čupiņa jau bija smuka, bet, tiemžēl lielākā daļa no vieniniekiem, kas gan tajā laikā arī nebija maza nauda, tāpēc pabeidzot par cenām, kopējās izmaksas 220 lati, kas ir aptuveni varbūt $300, varbūt nedaudz vairāk, plus līdz 120, no kuriem es, ja nemaldos, pat visus neiztērēju. Tātad 10 dienu ceļojums $400.
Tātad par pašu ceļojumu. Ieradāmies diezgan vēlu vakarā, 7, 8. Ēģiptē jau bija tumšs. Reģistrējāmies savā viesnīciņā un gājām skatīties, kas tad vispār notiek, kur mēs esam atbraukuši. Visur jautrība, visur mūzika, gaismas, visi atpūšās. Šeit jāmin fakts, ka tajā laikā, un es pieņemu arī tagad, Ēģipte un šīs te kurortu pilsētas bija ļoti krieviskas, un arī mūsu izvēlētā viesnīca, pat tagad atceros nosaukumu, Festivāla Le Jardin, dārza festivāls vai kaut kas tam līdzīgs, ja franču valoda man nebija. Un jā, visur, kur gājām, krievu valoda, visur krievi, kā ir, tā ir. Ieejam savā numuriņā, viss kārtībā, noliekam somas, dodamies apskatīt viesnīcu, noejam lejā. Kā jau es teicu, skan mūzika, visi cilvēki atpūšās, tiek lietots alkohols, un es nezinu kā vai kāpēc, bet laikam mēs kā eiropieši uz tā visa fona nedaudz izcēlāmies, un uzreiz ieejot tajā viesnīcas atpūtas zonā ar baseiniem, mūziku, dīdžejiem, kādā veidā visi skatieni uzreiz tika pavērsti uz mums un nedaudz apjukām, it īpaši no tā, ka uzreiz tikām saukti pie galda, tur nākat šurp, sēžaties, un jāsaka, ka sākumā bijām nedaudz skeptiski no visa šī draudzīguma, jo iespējams domājām, ka tas ir kāds slasts vai apmāns mūs mēģina ar viltu ar mums iedraudzēties, lai pēc tam kaut kā apkrāptu vai uzbruktu vai kā citādi mūs aizskartu. Tāpēc sākumā bijām ļoti rezervēti un neitrāli. Tur bija gan sievietes, gan vīrieši, tāda jautra kompānija. Protams, viss sākās ar dzērieniem, mums uzreiz tika ieliets grādīgais dzēriens, kuru arī, protams, mēs nesmādējam, vārds pa vārdam, jo projām, jā, ir tāda nedrošības sajūta, bet visi ir super draudzīgi. Visvairāk no mums trijiem likās, ka jābūt uzmanīgiem ar meitenēm, kas tur bija, jo, kas zina, varbūt tur apliks roku vai kaut kā draudzīgāk pasmaidīs, uzreiz sāksies kaut kādas problēmas, bet pilnībā nekā tāda nebija. Tās visas emocijas un draudzīgums bija patiesas, un tā kompānija, ar kuru mēs būtībā pirmajās 10 minūtēs ierodoties viesnīcā arī sadraudzējāmies, ar to tad būtībā pavadījām vairāk vai mazāk arī šīs te 10 dienas. Tur vārdus es neatceros, bet viss kolorītākais personāžs bija tāds Vaļera no Toljati pilsēta rūpniecības kaut kur uz Sibīrijas galu. Un viņš būtībā nevienu no tām dienām, kopš mēs atbraucām, un viņš tur laikam pat palika ilgāk, es nevienu brīdi viņu neredzēju bez glāzītes grādīgā dzēriena. Tāda tur bija vispār daudz, bet jā, šis personāžs ir palicis īpašā atmiņā, tāpēc jā, bija super jautras 10 dienas, katru vakaru pasākumu, katru vakaru ballīti, no rīta līdz vakaram alkohols, kā jau tas pieņemts all-inclusive viesnīcās, kurās ir par brīvu ēšanu, 3 ēdienreizes, brokastis, pusdienas, vakariņas, un tad starp ēdienreizēm ir arī pieejams dažādas bufetes, uzkodas, burgeri, picas. Būtībā visu laiku var ēst no rīta līdz vakaram, un arī ir pieejams alkohols. Par alkoholu gan šeit jāmin, ka tas šajā viesnīcā bija
viņu vietējais alkohols, viņu vietējais viskijs, viņu vietējais Red Label, viņu vietējais absolūts, viņu vietēji aliņi. Un tā atšķirība starp viņu vietējo alkoholu bija tāda, ka tu, kā piemēru, var aiziet izdzert tur lej tādās mazās glāzītēs, teiksim, alu, tu izdzer 10-15 šādas te alus glāzītes, tu jūties nedaudz iereibis, bet tik līdz kā tu aizēji uz toleti, atnāc atpakaļ, tu jau esi būtībā skaidrā prātā. Tā kā, jā, cik tur no tā īstā alkohola bija, tas ir cits jautājums, kaut kādu reibumu jau varēja dabūt, bet, jā, liela daļa, tie, kas jau zināja un kas ne pirmo reizi brauc uz šādām viesnīcām, alkoholu nopērk jau lidostā, tax-free zonās, un tad jau visu šo te atpūtas laiku tiek lietots pārsvarā primārs sevis paņemtais līdz alkohols. Un jā, super 10 dienas, super jautrība, no rīta līdz vakaram pasākumi. Un vēl viens personāžs, jā, kas man ir iespiedies atmiņā bez veļeras no Toļatī, bija tāds Tito, kas bija puisis, kas organizēja dažādas ekskursijas, izbraucienu ar laivām, tur delfīnu skatīšanos, citus izbraucienus. Un kāpēc viņš ir palicis atmiņā, jo viņš stādoties priekšā teica: Hi, my name is Tito, but you can call me Tito Bandito. Un tagad 15 gadus priekšu vēl joprojām atceros šo te personāžu. Neatceros precīzi, kādās ekskursijās tur bijām, bet ko es atceros, ka diemžēl netikām apskatīties piramīdas, jo tas bija tieši laiks, kad Ēģiptē bija sākusies šis te pilsoņu karš, pat varētu teikt revolūcija, tāpēc, lai vai kā mēs vēlējāmies, diemžēl visi ieteica nedoties uz piramīdām, jo varot būt bīstami. Tāpēc uzturējāmies tikai savā kurortu pilsētiņā un aizbraucām kurortu viesnīcā un aizbraucām uz netālu esošo pilsētu, par kuru var teikt trīs būtībā lietas par to pilsētiņu un kopumā situāciju. Pirmā, kā jau es teicu, lielākā rūpala vietējiem eģiptiešiem ir krievi, tāpēc būtībā visi uzraksti bija krieviski, un visi mācījās krievu valodu. Visi runāja krieviski, katram bija burtnīciņa ar vārdiņiem, svarīgākajiem izloksmēm, izteicieniem, kas bija liels pārsteigums, bet laikam, ja tas ir veids, kā tu vari nopelnīt un organizēt savu biznesu, tad kāpēc gan neiemācīties papildus valodu? Otrais, kas palicis atmiņā, bet tas bija tikai ārpus viesnīcas teritorijas, bija šī te tirgoņu agresija, jo bija situācijas, kad tu būtiski ar spēku tik rauc kādā veikalā vai restorānā, lai tikai ienāk pastīties vai pagaršot ar mērķi iztērēt savus līdzpaņemtos dolārus. Tā jau viss draudzīgi, bet jā, tā agresija nedaudz tādu negatīvu pieskaņu tam visam atstāja. Un trešais, kas daudziem ar Ēģipti asociējās, ir šie te lētie viltus ražojumi. Arī es nopirku, ja nemaldos, somu, brilles, varbūt pat kaut kādas kurpes. Liek teikt, ka pārāk ilgi šis te brīnumi, šie te brīnumi neizturēja, bet lai vai kā, galvenais ir braucot uz šādām valstīm kaulēties, jo tā cena, kas sākumā tiek nosaukt, lai vai kāda tā būtu, teiksim, saules brilles, Ray-Ban $20, beigās tā cena būtībā var būt $2, kas ir 10 reizes mazāk. Un to gan, jā, dar atcerēties, visur kaulēties. Tā kā, jā, tāds bija mans
īsais Ēģiptes apskats par to, kā tad man gāja 15 gadus atpakaļ Ēģiptē un kas ir svarīgi un kas ir jāmin, tik pozitīvs un kopumā emocijām bagāts ceļojums laikam man reti kad tomēr bija izdevies, tāpēc pēc visiem šiem ceļojumiem, visiem šiem gadiem es šo ceļojumu ar Jāni un Artūru atceros kā vienu no saviem dzīves labākajiem piedzīvojumiem, lai gan 90% no laika mēs vienkārši atpūtāmies pie baseina, lietojām grādīgākus un mazāk grādīgus dzērienus un vienkārši superīgi atpūtāmies. Es nezinu, kāda situācija ir šobrīd. Vienīgais, ko es zinu, ka šādi braucieni ir stipri dārgāki, jo figurē jau summas braucot uz šādiem te all-inclusive kurortiem 1000, 2000, 3000 eiro. Tā kā jā, ja tu esi bijis pēdējā laikā Ēģiptē, tad pastāsti, kāda bija komentāros tava pieredze, kā tev patika, un vai tas ir joprojām vērts, un vai tu rekomendētu braukt citiem, jo es personīgi noteikti vismaz reizi dzīvē ieteiktu aizbraukt uz šādu te all-inclusive pasākumu. Ko, tas šodienai arī viss. Pieraksties šim kanālam, mēģināšu uzfilmēt vairāk video, redzēs kā sanāks, bet pagaidām čau, atā!